Re, viss ēters ir te! Viedierīču spēļu iegāde, nejauši izmantojot vecāku kredītkaršu datus, nespēja nošķirt privātumu no publiskās telpas, interneta draugi, kas lūdz atsūtīt savu kail foto. Šie ir tikai daži no riskiem, ar ko ikdienā bērni var saskarties internetu vidē. Sākoties skolēnu vasaras brīvlaikam, eksperti aicina vecākus ar savām atvasēm pārunāt drošības jautājumus, kas ir saistīti ar internetu izmantošanu, un vairāk par to pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Ne visiem bērniem ir pieejamas lauku mājas vai piemājas pagalms pilns ar draugiem, kur pavadīt brīvo laiku vasarā atpūšoties no mācībām. Tā vietā nereti laiks tiek īsnāts telefonā vai datorā. Ja skolas laikā bērni tomēr lielu daļu pavada skolā un vakarā mājās ierīcēs vecāku uzraudzībā lielākā vai mazākā mērā, tad nu, tagad vasarā viņu būtībā ir visu dienu vieni paši. Nereti ierīcēs, kas nozīmē, ka viņiem nav blakus neviena pieaugušā, kam pajautāt, ja kaut kas notiek. Bērnu darbībām internetā nevajadzētu radīt vecākiem finansiāls zaudējumus. Proti, atvases viedierīcei nav jāpiesaista mammas vai tēta kredītkarte. Pretējā gadījumā bērns nejauši var iegādāties kādu spēlīti vai tās elementus. Ja mēs vēlamies viņiem piešķirt kādu maksas programmu, tad mēs nopērkam no savā vecāka konta jau un tālāk jau nu, uzinstalējam viņu bērnu telefonos. Tas ir iespējams, nu, teiksim, Android iekārtās pilnīgi mierīgi, nu, iPhone'os arī šādu sistēmu ir iespējams panākt. Ja mājās tiek lietots kopīgs dators, tad jāparūpējas, lai bērns netiek klāt pārējo ģimenes locekļu kontiem un tam nav administratora tiesības. Ja mēs izmantojam vienu datoru, tad atceramies, ka katrs lietotājs datorā piesakās ar savu lietotāju vārdu. Ja tas ir, teiksim, Windows operētājs sistēmas dators, ja mēs varam nodefinēt atsevišķus lietotājus kā bērnus, viņiem attiecīgi būs, nu, teiksim, varbūt mazāk iespēju, ir iespēja rediģēt šos te satura attālošanu, ja. Mēs varam izvēlēties, kādā vecumā šie bērni, ja, un attiecīgi panāk, ka nu, viņi nesaņems vienkāršoti savā datorā, nu, viņiem nepiemēroto saturu. Finansiāls zaudējumi iespējams ir mazākā problēma. Interneta vidē bērni var saskarties ar daudziem riskiem. Drošāka interneta centrā stāsta, aptauja liecina 17% bērnu viņa interneta draugi ir lūguši atsūtīt kailfoto. Turklāt 60% to arī izdarījuši. Viņi ļoti uzticas pieaugušajiem, un ja kāds pieaugušais internetā arī viņiem saka kaut ko darīt, tad viņi to dara. Svarīgākais risinājums ir pārunāt ar bērnu. Kaut kāds atkarībā, protams, no bērnu vecuma posma, pirmkārt, kuros brīžos ir noteikti uzreiz jāzvana vecākiem, ja kaut kas notiek. Tā skaitā, protams, gan ikdienas aktivitātes, ko viņi dara iekšā istabā savā vai ārā dzīvojoties, tāpat ierīcē. Tāpat vecākiem savām atvasēm vajadzētu skaidrot, kas ir lietas, ko drīkst publicēt un kas ir jāpatur pie sevis. Ir plūdumale, ir peldēšanās, ir pie mājas TikTok izaicinājumi, kaut ko grib izrādīt savu vasaru visiem, nu, un tad arī tā nekritiski lieku visu internetā, kas ienāk prātā, aizmirstot par privātumu. Eksperti atzīst, ka telefona atņemšana vai interneta atslēgšana, kamēr vecāki nav mājās, nebūs labākais risinājums. Daudz prātīgāk ir bērniem jau laicīgi skaidrot riskus interneta vidē. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.